Sākoties jaunajam mācību gadam, Liepājā joprojām rindā uz vietu pirmskolas iestādēs gaida vairāk nekā 100 bērnu. Pašvaldībā atvērts jauns bērnu dārs, uzņemot 144 audzēkņus, taču arī tas problēmu pilnībā neatrisina. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Jaunatvērtais bērndārs Liedaks Liepājas pašvaldībā izmaksājas gandrīz 4 miljonus eiro. Sačķirās ne tikai ar dizainu minimālismu stilā iekārtoto rotaļlaukumu, bet arī ar to, ka tajā izmanto Skandināvijā populāru brīvdabas pedagoģijas pieeju, lai raisītu bērnos interesi par dabazinātni. Ļoti daudz iet dabā, pētīt, mācīties, jo daba norūda gan raksturu, gan gribu, gan attīstīt daudz un dažādas prasmes bērniem. Mūsdienu trakajā, steidzīgajā pasaulē bieži vien varbūt paliek otrajā plānā. Jaunais bērndārs uzņēma 144 audzēkņus, kas krietni samazinās pilsētā esošo rindu uz vietām pirmskolas izglītības iestādēs. Tā akūtā rinda pēc šī brīža statistikas, kas noteikti precizēsies sākoties ar rītdienu, ko mums rādīs izglītības sistēma, bet būtībā ir virs 170, kas ir spēcīgi sarukus salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem. Gadījumos, kad bērnam nav vietas pašvaldības dārziņā, Liepājas doma piemaksā vecākiem par auklītes pakalpojumiem vai privātās iestādes apmeklējumu. Auklē nav pienākums veikt izglītojošo pasākumu, to, ko dara pirmskolas izglītības iestāde, bet pašvaldība maksā līdzmaksājumu, līdz ar to tad atslogojot arī vecāku šo finansējumu vest bērniņu pie auklas. Otra kategorija ir privātais bērndārs, kas šobrīd Liepājā vairs ir palicis tikai viens, un tā ir Varavīks. Bet iespējams arī lūkosim šajā kategorijā, varbūt, kad ienāk kāds uzņēmējs, kas ir gatavs atkal uzsākt savu veidu biznesu. Liepājā meklēs uzņēmējs, kur būtu gatavi dibināt vēl kādu privātu bērndārs. Tāpat jau izstrādāts projekts vēl viens pašvaldības pirmskolas iestādes paplašināšanai. Arī vairākās citās pašvaldībās tiek meklēt risinājumu, lai būtu pietiekami daudz vietu bērndārzos, un lai vecākiem nebūtu jāmaksā par auklīšu vai privātu bērndārzu pakalpojumiem. Anna Audare, Justs Kurvins, TV Kurzeme.